Berberīns, tātad, kam viņš domāts divas kategorijas. Svara zaudēšana, holesterīna līmeņa normalizēšana. Attiecīgi viena grupa noteikti būs cilvēki, kas grib zaudēt svaru, otra grupa būs cilvēki pēc 50 gadiem, jo cilvēkiem pēc 50 gadiem bieži vien ir problēmas ar holesterīnu. Tātad berberīna lietošana šeit arī mēs iedalām droši vien divas fāzes. Viena ir, kad tu gribi zaudēt svaru, otrs brīdis ir, kad jau esi zaudējis svaru. Tātad svaru zaudēšanas fāzē mums ir 3 līdz 4 kapsulas berberīna dienā un lietojam kopā ar ēdienu. Tā kā mēs esam dabūjuši lejā svaru, tad mēs principā varam skatīties. Ja mēs zinām, ka mēs esam viens no tiem cilvēkiem, kam patīk tā neveselīgāk paēst, tad vienkārši turpinām pa vienai kapsulai berberīnu. Ja mēs gribam dabūt lejā holesterīnu, tad holesterīnam es teiktu 3 kapsulas. Līdz brīdim, kad mēs viņu dabūjam atpakaļ normalizējam, un tad arī jāsaprot, vai mēs esam cilvēks, kam ir tendence tam holesterīnu celties augšā. Ja tā, tad arī turpinam pa vienai kapsulai. Līdz ar ko berberīns ir tāds uzturbagātinātājs, ko kāds palieto kādu laiciņu, tur 3 mēneši, 6 mēneši, 9 mēneši, kāds varbūt viņu palieto lielākā devā un pēc tam mazu devu turpina visu laiku.